Re! Viss ēters ir te! Jaņa Rozentāla mākslas skolas jaunā korpusa pārbūve Rīgā Slokas ielā 52 noslēgusies marta beigās. Izrādot energoefektīvi pārbūvēto mūsdienīgo moderno mācību ēku, skolas vadītājs Jānis Dukāts lepni atzīst, ka beidzot rozīši ieguvuši tādas telpas kā pelnījuši. Vēl pagaidām tukšajās korpusa telpās drīz iekārtos glezniecības, zīmēšanas, telniecības, foto un audiovizuālo mediju studijas un darbnīcas. Pašlaik mēs atrodamies 4. Stāvā. Kas ir paredzēts glezniecības darbnīcām. Šeit notiks glezniecības stundas. Mums ir arī speciāli atvēlēta virsgaisma, lai būtu pateicīgāk gleznot. Ēkas 3. Stāva 4. Studijās jaunieši varēs apgūt akadēmisko zīmēšanu. Ar vēl topošo vispār izglītojošo korpusu, tā dēvēto mākslas māju, savienos tunelis. Šeit droši vien sēdēs nesekmīgie pie manis uz trepītēm, jā. Un tad es viņus pa vienam saukšu iekšā, jā. Un šis būs jūsu kabinets? Šis būs mans kabinets, jā. Šeit būs datorklases, kur jaunieši apgūs video pamatus, 3D, animāciju. Šī ir saucamā black box telpa, kur arī dzen tiks iekārtota kā studija, motion capture, šī te kustību tveršana, kustību ierakstīšana. Ar profesionālām iekārtām aprīkotas galdniecības, tēlniecības un fotostudijas telpas. Jaunais korpus ir tikai daļa no visa Jaņa Rozentāla mākslas skolas kompleksa, ko iecerēts pabeigt un nodot pēc gada. Savukārt ar svinīgu lentas griešanu klātesot atbildīgo ministriju pārstāvjiem un pedagogu kolektīvam, šodien atklāja Emīla Dārziņa vārdā nosaukto akustisko koncertu zāli. Stāsts ir tāds pelnrišķīts stāsts par mīlestību un par ticību brīnumam. Būvniecības beigām atnāca akustikas speciālists un sniedza atzinumu, ka pēc mērījumiem, ka akustika ir tū ideālam. Zāles celtniecībā ieguldīts teju 1,5 miljonus eiro. Trešā daļa no finansējuma atvēlēta aprīkojuma iegādei. Savulaik labdarības akcijas mani pirmā skatuva laikā Dārziņa mūzikas skolas koncertzāles pārbūvei līdzekļus ziedoja gan Dārziņa skolas bijušie audzēkņi, gan esošo skolēnu vecāki. Zālē ir 320 vietas, un tā primāri iecerēta Nacionālās mākslas vidusskolas mūzikas un baleta mācību procesam. Mums ir ļoti svarīgi, lai mūsu skolnieki jau skolas laikā varētu spēlēt labā zālē ar labu akustiku, un viņi tādā veidā tiek daudz labāk sagatavoti uzstāties uz profesionālām skatuvēm. Šobrīd Kalnciem ielas korpusā būvnieki strādā pie mācību telpu atjaunošanas un sporta kompleksa jaunbūves. Šos objektus iecerēts pabeigt šī gada rudenī. Līga Gaigala un Rolands Veikša, Latvijas televīzija.